Esiet sveicināti šajā šovā. Šis ir mūsu šovs, mūsu runā. Šajā šovā jūs redzēsiet visu mūsu skolu dzīvi. Un es esmu šā šova vadītājs. Mani var devēt par mūšu. Labi, es laižos. Un es skrienu vēl, man vēl jāpaspēj. Kur ir stenders? Tur, kur durvis? Nu ne jau tur, kur durvis, pizzerija, kā jūs nezināt, Es arī kādreiz nezināju, bet paskatieties šo formulu, jā. Kurš zina? Neviens nezina, tērēt viss, labi klausās, reku detalizētas skolas plāns ir uz tāfrauž šeit. Šā ir skolā sporta zāle, jaunas korpus, viss tur nepieciešams. Un tad tālāk ir kaimiņu baltā māja, jā. Redziet? Un šeit, pēc šīs skaistās formulas, kuras es izdomāju vakarā, šitie noīsinās, jā. Vienkārši iet prom, viss, jā. Prom. Un tālāk es varu izdomāt, es taču neiešu pa garo, jā, tur vai pa taisnu kādām ielām, jā. Es vienkārši ies pāri pļaviņā, jā. Par gar skeiteni, jā. Iešu taisni uz stenders pizzerijā, jā. Un es nopirkšu tādu kaut kādu tur sieru pizza, jā, viss būs kārtībā. Tonight, I'm alive of you tonight. Give me everything tonight. For all we know, we might not get tomorrow. Let's do it tonight. I will always love you, and I will always love you. No. I hate everything about you. No. Kā vakar darīja? Es baigot Jackie Chan filmu skaties. Kā tā bija tā filma? Tā jau zin kā, jā, Jackiem Chanam visi baigi labs. Es zinu, jā. Viss tas man kā laba aņoka. Ezīts ielēn alā, un anekdoti ir galā. Man zina, jā. Jā, bratiņ, čau. Tu tikko baigi labā aņuku nokavēji. Es biju pārsmējies. Tik labi, jā. Kāds zina, kā var sešpaku uzkačāt? Bet, protams, kā zinu, mierīgi, tu tik skaties un mācies, es tev parādīšu. Šitā baigi labi. Ups, izķerza. Kas bija? Es palaidu baigo balodīti. Es domāju, kas te voņī. Dievs šausmas. Tā, Matīs, var uzskačāt baigos sešpaku. Visu dienu tās puncītes sāp. Baigās gāzītes sāradušās ir, jā. Kādreiz jums palīdzēšu. Skaties, kā es māku. Skaties, redzi? Pavāc kājiņu malā. Fū, kas tas smird, Lāgdies. Paliec kāds balodīt. Viss, esmu balodītīs. Čau, Māra. Es tev brīvdienās baigi atpūtos. Es tev gribēju atnākt parunāt par tiem rāciņiem, ko mēs sarunājām pagājušajā nedēļā. Mēs viņus varētu stādīt pie tās baltās mājas. Tur tas brīvais laukums. Es tā kā vēl pingūns neesmu bijuši parāties, bet, varbūt, ka mēs varētu. Tur tā kā brīvs laukums ir, Ejam piesaist. Piesaist, jā, man jau to vēdra. Jā, pie baltās mājas jau tas pleķis vispār atļauj darboties, rīkoties un iedomājies, kas pa skatu viss Tāls kristīgās skolas jaunais gals vienos kartupeļu arbos. Tieši tagad ir īstais laiks sāk darboties. Un no alas klases pavērsies tāds skats,
Nu, ko tu par to saki? Nu jā, visi mazie strādās un tā, nē, es domāju, lielām galām. Papīros rakstīts 5 kvadrātmetri uz 10 trāciņīšiem. Bet Erika, tu nedzird mūsu neviens te, ko es te saku. Nu, es tev varētu piezvanīt kaut kad un pateikt, tiešām gribi kartupeļus stādīt. Es arī skatos, ka ziemā laba raža būs. Ziemā, nē, es saku, ka pavasarī labāk. Ojojoj, nu beidz, un ko tu stāsti? Arī tagad viss ir, paskaties, uz baltās mājas viss paverās. Logi atvēras, žalūzijas uz augšu, bērni strādā, kartupeļos, kampīši rokās no rīta skrienam augstās. Un es te skatos papīru varētu, jā, es saku jā. Tu man piekrīti, vai ne? Jā, es piekrītu, bet man ir labā ideja, un tas ir vispār. Bet kā būtu, ja mēs pie smilškās tradīcijas iestādītu? Mīļo Ziemassvētku vecīti, šogad es biju ļoti labs puika, tāpēc žagars nesūti. Tātad, šogad es ļoti gribu krītiņus, cukurvati, pulkainas šķīviņas un lūdzu izlabo uz liecības visus divniekus par 8, lai mamma nedusmojas.